Jau tradicionāli starptautiskajā jaunatnes dienā 12. augustā kopā sanāk jaunieši no visas Latvijas, lai nevienu atzīmētu šo īpašo dienu, bet arī paziņotu titula Latvijas jauniešu galvaspilsēta nākamā gada ieguvējus. Šogad tikšanās aizritēja Madonā Latvijas jauniešu galvaspilsētā 2018, sanākot kopā Priežukalnā uz jauniešu festivālu paspēja 12 stundās. Mums ļoti patīk, skatāmies, ko dara Madonā. Salīdzinām ar to, ko mēs darām pie sevis, Olēnē. Ir atšķirības? Patiesībā visā valstī jau jaunieši. Mūsu jaunieši ir brīnišķīgi visā valstī un ļoti daudz labu lietu viņi veic. Un arī šeit mēs to varam redzēt. Ļoti interesanti pasākumi, aktivitātes. Un galvenais jau varbūt nav tas pasākums šodien, bet tas, kas notiek ikdienas. Madona ir bijusi lielisks piemērs tam, cik aktīvi jaunieši paši spēja iesaistīties, kā veidot tieši sadarbību starp jaunatnes lietu speciālistiem, pašvaldību, kas atbalsta šo darbu, un ļaut jauniešiem nu, tās savas idejas izpaust. Ne tikai kā pavadīt varbūt brīvo laiku, bet dažādas pilsoniskas aktivitātes, ko nozīmē dzīvot, strādāt šajā valstī, ko nozīmē līdzdalības procesi, ko nozīmē nodarbinātība un tādi daudz būtiski jautājumi, kas šodien jauniešiem parādās, kad viņiem visa pasaule ir, visas iespējas pasaulē ir pavērtas. Viss gads kopumā Madonai, man liekas, ir bijis tāds ļoti košs krāsains ar mums pašiem priekš sevim diezgan daudz izaicinājumu ir likti, bet mēs tam esam veiksmīgi tikuši pāri. Un, man liekas, piedāvājuši gan mūsu jauniešiem, gan visiem Latvijas jauniešiem patiešām kvalitatīvus, saturīgus pasākumus. Un Madonas vārds ir izskanējis Latvijā, un es ļoti ceru, ka arī uz nākamajiem pasākumiem būs tikpat daudz jauniešu kā uz šiem pasākumiem, un viņi gribēs tvert emocijas. Mēs viņam noteikti tās piedāvāsim. Nu, šī tāda kulminācija visam jauniešu galvaspilsētas gadam, jo tā ņem, ka tiek aicināti jaunieši no visas Latvijas piedalīties dažādās aktivitātēs, gan radošās, gan sportiskās, gan tādās izglītojošās, izzinošās, es pateiktu. Un laiks gan nelutina, bet tomēr cenšamies un daram, ko varam, un jaunieši iesaistās, un nāk arī ģimenes ar bērniem. Visas dienas garumā spītējot lietumu un šai vasarai netipiskajam vēsumam, dažādas radošās, muzikālās un sportiskās aktivitātes mijās ar interesantiem tikšanās brīžiem un saturīgām diskusijām. Diskusiju zonā bija tādas ļoti intensīvas sarunas, es pat teiktu, kupli apmeklētas par jauniešiem par vēlēšanām. Biedrības Dēlna pārstāvja bija un viņa vadīja šo diskusiju. Bija arī diskusija par jauniešu nozīmi Eiropas nākotnē. Bija arī jauniešiem tik populārie YouTuberi uzaicināti, ar kuriem varēja aprunāties un kopā nofotografēties. Tāpat arī dažādas radošas aktivitātes varēja gatavot lēles, varēja veidot smilšu aplikācijas. Sporta zonā varēja uzspēlēt streetbolu, orientēties. Taču kulminācija festivāla dienai, protams, nākamā gada jauniešu galvaspilsētas uzvarētāja paziņošanas ceremonija, kas nu jau iedibinājusies kā tradīcija, sekmējot darbu ar jaunatni pašvaldībās. Jauniešu galvaspilsētas titulu mēs aizsākām līdz ar nu, tādu vēlmi patiesībā uzrunāt un parādīt to, ka šeit pat Latvijā ir aktīvi darbojošies jaunieši cilvēki, un viņu viedoklim un viņu līdzdalībai ir ļoti liela nozīme. Latvija ir nozīmīga viņiem, savā ziņā tāda piederības sajūta veicināšana. Šoreiz pēc 5 pieteikumu izvērtēšanas 3 finālistus nododot skatītāju balsojumam, uzvarētāja Lauri un nākamā gada jauniešu galvaspilsētas tituls Ikšķiles un Olēnes novada apvienībai. Sajūtas ir, protams, ļoti labas, tanī pat laikā arī saprotam to, ka uz mūsu pleciem tik likta ļoti liela atbildība. Un es domāju, ka mēs nesīsim šo statuju godam un nu, mēģināsim to titulu tiešām turēt godam. Konkursu Latvijas jauniešu galvaspilsēta 2019 izglītības un zinātnes ministri organizē sadarbībā ar Eiropas komisijas pārstāvniecību Latvijā, Latvijas jaunatnes padomi un nodibinājumu Baltijas reģionālais fonds. Ļoti lielai daļai pašvaldība ir, kur augt un ir uz ko tiekties, un konkurss ir viens no veidiem pamudināt un parādīt, kā tas šāds darbs ir darāms, kā organizēt šo sadarbību, kā varbūt nemaz neieguldot tik milzīgus līdzekļus, vienkārši sakārtojot to veidu, kā mēs sadarbojamies, uzklausam jauniešus, kā tas ir izdarāms, kā tas notiek
tieši galvaspilsētas ietvaros, caur pasākumiem, kuros pulcējas kopā gan jaunatnes lietu darbinieki no citām pašvaldībām, arī citu pašvaldību pārstāvi. Nu, tas ir tas piemērs, kā mēs to varam popularizēt un parādīt. Un tad jau tas ir, protams, maz drusiņi arī jauniešu jautājums, kā pieklāvēt pie savas pašvaldības durvīm un teikt, ka nu, es arī esmu šeit svarīgs, ko mēs kopā varam darīt. Jāpiebilst, ka Madonas kā jauniešu galvaspilsētas 2018 aktivitātes turpināsies līdz pat šī gada nogalē, jau drīzumā atkal pulcējot visus Madonā uz pilsoniskās līdzdalības labo darbu maratona Vidzemes festivālu Strādājam Latvijai.